Smagās kara tehnikas paraugdemonstrējumi ar kaujas munīcijas izmantošanu šodien militārajās mācībās Kristāla Bulta risinājās Ādašu poligonā. Uz mācībām devās arī mūsu filmēšanas grupa, korespondents Ģirds Svirbulis un operators Ingus Graudiņš, kas pa ceļam iekļuva arī ienaidnieku apšaudē par laimi inscenētā un plašāk sižetā. Uz militāro paraugdemonstrējumu vietu Ādašu poligonā Latvijas un ārvalstu žurnālisti šoreiz dodas vairākos kravas auto, kas parasti pārvadā karavīrus. Taču uz kāda meža ceļa konvojam no slēpņa uzbrūk ienaidnieks. Mācību Kristāla Bulta noslēgumu demonstrējumu notiek arī ar īstu kaujas munīciju. Un arī žurnālistu nogādāšana kaujas vietā notiek maksimāli pietuvināti reāliem apstākļiem. Šī mācību daļa par laimi notiek ar mācību munīciju. Konvoju apsargājošie NATO karavīri uzbrukumu aci, un mēs laimīgi sasniedzam poligonu, kur ar smagās militārās tehnikas un kaujas munīcijas izmantošanu tiek demonstrēta pretinieka pozīciju iznīcināšana. Vispirms tanki apšaudē nospiež iedomāto pretinieku, smagās tehnikas aizsegā ierodas militārie inženieri, kas apmīnē un iezīmē ceļu kājnieku kaujas mašīnām, lai tās var nogādāt pāri karalaukam kājniekus pretinieku pozīciju ieņemšanai. Vienlaikus tiek stiprinātas prasmes ar helikopteru nogādāt drošībā ievainotos karavīrus. Mācībās Kristāla Bulta kopā ar mūsu bruņotajiem spēkiem piedalās arī viens Dānijas bruņoto spēku bataljons, kā arī, protams, NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupa, kurai šīs mācības ir kaujas spēju sertifikācija. Virsnieki, ar kuriem izdevās aprunāties par mācību gaitu, bija ļoti apmierināti. Jā. Mācības ir ārkārtīgi svarīgas, lai nu, trenētu gan uzbrukumu, gan aizsardzību un arī šādos apstākļos. Militārajā pasaulē visgrūtākās operācijas ir uzbrukuma operācijas. Un mums izdevās veikt uzbrukuma operācijas ar visiem ārvalstu vai NATO pārstāvjiem kopā. Līdz ar to nu, tas ir ļoti, ļoti labs sasniegums. Galvenais vēstījums taktiskajā līmenī ir tāds, ka esam gatavi šeit nodrošināt aizsardzību. Esam gatavi momentāni veikt aizsardzības pasākumus. Ja Krievija tās sabiedrotie vai jebkādi citi potenciāli pretinieki mēģinātu apdraudēt Latviju vai Eiropu. Mums šeit Latvijā ir moderni kaujas spējīgi spēki, kas gatavi tam stāties pretī. Mācību Kristāla Bulta mērķis ir pilnveidot NATO valstu bruņoto spēku vienību savstarpējo sadarbību, integrēt kaujas atbalsta un kaujas nodrošinājuma elementus manevra vienību atbalstam, kā arī pilnveidot prasmes izpildīt uzbrukuma un aizsardzības operācijas. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.